Kaļu zivjaudzētavā strādā viens vīrs, kurš vienmēr atvedot zivis uz ielaišanu, apgalvo, ka viņa darbs ir slīcināt zivis. Viņš saka, ka es viņas izaudzēju, atvedu, ielaižu, viņas aizpeld, un vienīgais, kas atliek man kā cilvēkam, ir skatīties, kā ūdens tek tālāk. Un zivju fonda sakarā ūdens tek tālāk jau 20 gadus. Un no šiem 20 gadiem mūsu sadarbība ir ilgusi 18 gadus. Un līdz ar to ūdens var tecēt tālāk, bet tas, kas nofilmēts, un tas, kas redzēts, un tas, kas var kvalitatīvi raksturot zivju fonda darbības virzienus, ir palicis mūsu plauktos, mūsu atmiņā, un tajā atmiņā mēs šodien arī pakavēsimies.